Mēs tagad ķersimies pie mūsu tēmas, kas jau ir pieteikta mazliet ātrāk. Lieldienu svarīgākās tēmas, kas bieži paliek nepamanītas. Un kā jau jūs varat iedomāties, par lieldienu vai Kristus augšāmcelšanās svētku saturu ir iespējams runāt ļoti dažādos veidos un akcentēt ļoti dažādas tēmas. Es nepretendēju uz to, ka es varētu visas šīs tēmas vienas lekcijas laikā aptvert, un tas arī nav mans uzdevums. Bet patiešām es vēlētos pieskarties dažām, manuprāt, ļoti svarīgām tēmām, kas saistās ar šo notikumu Kristus augšāmcelšanos, ko mēs svinam lieldienās, kas parasti kaut kādu iemeslu dēļ paliek fonā. Tas būtu mans mērķis un uzdevums, un es būšu priecīgs, ja jūs varēsiet ar atvērtu prātu un atvērtu sirdi piedalīties šai mūsu vakara ceļojumā. Vairāk nekā 30 gadus es esmu kalpojis kā garīdznieks, un īstenībā esmu personiski pieredzējis, cik grūti, runājot lielajos kristīgajos svētkos, ir izlausties ārpus tā saucamā kultūrālā ietvara, jeb iemītajiem skaidrojumiem, uztvers celiņiem. Jūs zināt, kā tas ir ar iemītiem celiņiem. Kādreiz tādi neredzami iemīti celiņi mūsu dzīvēs ir ļoti liels daudzums. Lai kā tu sāktu un lai no kuras puses tu gribētu darīt šoreiz mazliet savādāk, tu kaut kā negribot ieslīdi tai pašā celiņā un atkal ej pa to pašu taciņu. Un kādreiz ir tā, ka it kā mēs vēlamies, nezinu, dzirdēt kaut ko svaigu un jaunu un vienreizēju par lieldienām, piemēram. Bet dziļākajā būtībā nē, mēs gribētu, lai kāds mums apstiprina to veidu, tos ieradumus, tās iemītās staciņas, kuras mēs līdz šim esam gājuši. Es atceros, ka reiz tas bija, es domāju, varbūt pirms kādiem 25 gadiem, pēc kāda lieldienu dievkalpojuma, kurā es acīm redzot biju pārcenties ar Kristus augšāmcelšanās notikumu skaidrošanu, pie manis atnāca parunāties viens no dievkalpojuma dalībniekiem, bijušais alkoholiķis, kas ar anonīmo alkoholiķu kustības palīdzību pirms daudziem gadiem bija izkļuvis no ļoti, ļoti smaga atkarību purva un jau daudzus gadus dzīvoja skaidrā. Nu, mēs tur parunājamies pa dažādām tēmām, neatceros vairs visu kopumu, un cita starpā es arī viņam padalījos, cik īstenībā grūti mūsdienu cilvēkiem ir kaut ko stāstīt par lieldienām vai augšām celšanos, un cik droši vien grūti arī mūsdienu cilvēkiem ir saprast, par ko tad ir stāsts šajos reliģiskajos svētkos. Man saruna biedrs to uzklausīja, un tad viņš mierīgi sacīja: lieldienas, Kristus augšāmcelšanās, man ir paši saprotamākie kristīgie svētki. Es zinu, ko nozīmē būt mirušam un augšāmcelties. Šī saruna man ir iespiedusies atmiņā, un ir palīdzējusi saprast, ka vienīgais reālais ceļš uz Kristus augšāmcelšanās vai plašāk dzīves un nāves mistērijas izpratne ir patiešām cilvēka personiskā pieredze. Tāpēc, Alež, droši vien vispirms ir jāieskatās mums katram savā dzīvē. Ja esam pieredzējuši izaicinošus un sāpīgus dzīves pagriezienus, kas pilnībā vai gandrīz pilnībā ir sagrāvuši visu iepriekšējo, taču pēc kuriem sākusies jēgpilnāk, dziļāk dzīve, tad mēs kaut ko zinām par augšāmcelšanos. Tu esi pamodies, kaut ko sapratis, un dzīve pa īstam ir mainījusies. It kā tu joprojām esi tas pats cilvēks, un tomēr pilnīgi cits. Jā, cilvēkam
ir jāuzdrošinās atraisīties no kaut kā sīkāka, lai varētu notikt kaut kas lielāks. Tā ir tāda absolūti acīm redzama patiesība. Bet tas vienmēr ir izaicinoši. Par to ir jābūt gatavam maksāt savu cenu, piedzīvot mazāku vai lielāku nāvi, kaut kā nomiršanu. Taču īstas pārmaiņas gandrīz vienmēr notiek tieši šādi. Es labi saprotu, ka cilvēkam, kas ir nodzīvojis varbūt visu dzīvi ārpus kristīgās tradīcijas, jēdziens augšām celšanās ir ļoti grūti uztverams un ļoti smagnējs. Lai gan es neesmu pārliecināts, ka šo jēdzienu labāk spēj uztvert daudzi no tiem cilvēkiem, kas to jau ir dzirdējuši kopš bērnības, un viņiem gluži vienkārši šis vārds ir kā tāds ikdienas dzīves inventārs. Taču neraugoties uz šī vārda, ja tā varētu teikt, smagnējību, es gribētu tikai pievērst uzmanību, ka šis vārds ir ļoti ietilpīgs. Padomājiet, tas ir vienīgais vārds, kas spēj apvienot trīs milzīgas tēmas – dzīvi, nāvi un pārveidi. Tāpēc es vēlos pakavēties pie dažām, manuprāt, ļoti svarīgām tēmām, kas iespējams palīdz reāli pieskarties šim lieldienu vai augšām celšanās notikumam, par ko mēs esam aicināti domāt katrās lieldienas. Lieldienas Kristus augšām celšanās paver durvis uz kaut ko universālu un mūžīgu. Tāpēc jūs ekrānā redzat abas lieliskā autora Ričarda Rora grāmatas, vai ne, kas runā par kaut ko mūžīgu un universālu, tas ir šo grāmatu virsrakstos. Cita starpā, tiem no jums, kuriem nav bijušas vieglas attiecības ar baznīcu vai ar kristietību, un kuriem joprojām tai ceļā vēl guļ daudz un dažādas akmeņi, es ieteiktu šīs divas grāmatas izlasīt, un iespējams jūs pieredzēsiet vienu pilnīgi jaunu perspektīvu uz to, kas slēpjas mūsu rietumu kristīgās tradīcijas dzīvēs. Bet nu tātad Rors uzsver, ka Kristus augšām celšanās nav vienīgi noslēpumains vēsturisks notikums, ko pieminēt, bet dzīva realitāte, ko piedzīvot. Lieldienas paver durvis uz ko tādu, kas bijis, ir un vienmēr būs klātesošs. Taču tas ir jāpamana, jāsatiek, jāpieredz. Nu tātad lieldienas mudina nevis tikai kaut ko svinēt, kas, protams, arī ir ļoti skaisti un vajadzīgi mums visiem, bet blakus tam mācīties citādi redzēt mūsu konkrētajās, ļoti konkrētajās, ierobežotajās dzīvēs atklāt universālo, mūžīgo, nemainīgo, kas nemaz nav tik viegli, vai ne? Tāpat kā konkrētā cilvēkā Jēzu no Nāceretes ar šo vārdu tik daudziem no mums saistās ļoti lielas grūtības. Mēs esam dzirdējuši šo vārdu dažādos, varbūt, kontekstos un uzbāzīgās versijās. No tātad šajā konkrētajā cilvēkā Jēzu no Nāceretes atklāt universālo Kristu, jeb dievišķo, kas ir pilnīgi visā, arī katrā no mums, kā avots, pamats un mērķis. Vienā konkrētā sarežģītā liktenī tiek parādīts universāls princips, kas glābīja tajā nozīmē, ka šajā trakajā pasaulē sniedz mums jēgu un virzienu. Nu tāda saprotiet, tas ir kaut kas, kas nevis moralizē, kaut kas, kas nevis sadala atkal pa jaunu pasauli grēcīgajos un pareizajos, kas propagandē kaut kādu jaunu uzvedības etiķeti, kas atkal sadala cilvēkus, bet parāda kaut ko universālu, klātesošu, pilnīgi visā, pilnīgi katrā cilvēkā un
un visās parādībās, kā mēs tūlīt runāsim tālāk. Es ceru, ka mēs to zinām, bet varbūt drošības pēc tas ir jāpasaka, ka Jēzus Kristus nav vārds un uzvārds. Īstenībā tie ir divi vārdi ar ļoti lielu svaru, un kuri dažkārt ir mazliet jāpapūlās, lai tos mēs saprastu. Jaunā derība vēsta, ka mirst lielajā piekdienā Jēzus no Nāceretas un augšām ceļas Kristus. Tātad dievišķais visā vai Kristus ir mērķis piedzīvot šo universālo dievišķā klātbūtni visā. Bet ceļš uz to ir parādīts Jēzus dzīvē. Un tas ietver arī cita starpā krustāsišanu un arī augšām celšanos. Jaunā derība un neskaitām kristīgie mistiķi apliecina, ka visa mūsu realitāte ir absolūti vienota. Jūs varat redzēt ekrānā dažus teikumus no slavenā Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, kas ļoti skaidri to pasaka. Un tie ir īstenībā būtiski principi, kurus ir labi paturēt vērā. Iesākumā bija vārds, viss ir radies caur viņu. Tātad jūs saprotat, nav nekā no tā, ko mēs redzam, kas nebūtu radies caur viņu. Un lūk, šis vārds kādā brīdī iemiesojās, parādīja sevi cilvēkā, cilvēka dzīvē. Tas sevi izpauda parasta cilvēka ciešanu pilnā dzīvē un kulminēja augšām celšanās notikumā, kurā piepeši bija iespējams pieredzēt, ka tur šajā dzīvē, kur tik briesmīgā veidā beidzās, atmirdz neuzvaramais dievišķais. Un šis neuzvaramais dievišķais ir visās dzīvēs. Tā ir vēsts, par ko grib kaut ko mums lieldienas pasacīt. Nu tātad, uz šīs zemes ir tikai viena dzīvība, viena nāve un vienas ciešanas. Ieklausieties, tā ir īstenībā ārkārtīgi svarīga atziņa. Ja to noķer, tad ļoti daudz kas mainās. Proti, ja ir šī vienotā pasaule, mēs nākam no viena avota, tad jūs saprotiet, mēs līdzdalam vienu dzīvību, mēs visi kopā dzīvojam vienu dzīvību. Ir fizioloģiski, bet mēs nesam sevī apslēpto šo lielo dzīvību, vienu un to pašu sevī. Mēs ejam cauri ciešanām nevis katrs savējām, bet ir kaut kāds universāls ciešanas, caur kurā mēs ejam un augam, mazliet vēlāk dažus vārdus pasacīšu, un īstenībā ir vienas kopīgas ciešanas, kurās vienkārši mēs katrs piedalāmies savā veidā. Un ir viena nāve, caur kuru mēs izējam no šīs fiziskās pasaules. Jā, katram savējā. Un tomēr tas ir kāds vienots universāls notikums, kas apvieno mūs pilnīgi visus. Un varbūt vienīgais veids, kā garīgi izturēt ciešanas un neļautām sevi iznīcināt, ir vienkārši skaidri atzīt, ka vienatnē mēs tās nevaram iznest. Un īstenībā nekad neviens nav prasījis, lai mēs iznestu vienatnē to, kas nav vienatnē iznesams. Mēs piedalāmies universālās ciešanās šai pasaulē. Gandrīz ik viens sevī nes apslēptus ievainojumus, pat tad, ja to neapzinās. Un šie ievainojumi, šīs sāpes, kuras mēs nesam, tās ir viens kopīgs lielums. Mēs vienkārši piedalāmies katrs savā veidā tajā. Iespējams, tad, kad mēs to sākam saprast, tad kaut kas mūsos atveras,
Pat tad, ja mēs neesam vienkāršos apstākļos, ciešanas mūs vieno tā, kā nekas cits nekad nespētu vienot. Un tāpēc, redzat, pats svarīgākais no šīs perspektīvas raugoties kristīgajā garīgumā nav būt pareizam vai kaut kā pareizi izpausties, bet vienkārši būt saistītam ar visiem, ar visu. Mēs jau esam ar visu saistīti, nu mēs vienkārši varam tikai prātā kaut kā sevi nošķirt un līdz ar to mocīt un iedomāties, ka mēs esam kaut kā atšķirti. Tad vienkārši pareizas attiecības, un pareizas attiecības šeit nozīmē, es domāju, būt saistītam ar visu, ar visiem, ir pats nozīmīgākais tajā, ko mēs varam saukt pa kristīgo garīgumu. Kā jau es minēju, Kristus augšāmcelšanās nav vienreizējs brīnums. Tajā atklājas tātad kāds universāls princips, kas izpaužas un vienmēr ir izpaudies visā realitātē. Un kurš mudina mūs uz kaut ko daudz vairāk nekā tikai ticēt brīnumam. Es ceru, ka mēs saprotam to, ka augšāmcelšanās ir kaut kas vairāk nekā viena cilvēka personiskā uzvara ar mērķi pierādīt, ka viņš ir Dievs. Pārveides mistērija atgādina, ka šajā pasaulē nemitīgi mainās pilnīgi viss. Un nevis, saprotiet, vienkārši mainās, bet caur pārmaiņām kļūst aizvien sarežģītāks, dziļāks. Organiskā pasaule nāk no neorganiskās pasaules, tālāk veidojas dzīve organismi, cilvēks, apziņa. Viss caur pārmaiņām kļūst aizvien smalkāks un dziļāks. Ko tas nozīmē? Pasaulē aizvien redzamāk izpaužas tās dziļākā būtība. Iespējams tāpēc viduslaiku mistiķe Juliana no Noričas, tādas baismīgas pasaules vidū, kurā viņa dzīvoja, varēja sacīt, viss būs labi. Viss tiek izmantots kā pārveides materiāls. No visa var veidot kaut tālāk kaut ko citu un labāku. Tai skaitā arī ļaunums, arī nāve, arī visas baisākās lietas. Ir materiāls, no kā var veidot tālāk kaut ko citu. Labāk. Un šī atziņa mums īstenībā saka, uzdrošinies atdot to, ar ko tu esi nomākts, ar ko tu netiec galā, realitātei, ar lielo burtu, kā materiālu pārveidei. No jebkā, ko mēs piedzīvojam mūsu dzīvē, ir iespējams veidot kaut ko vēl labāku. Lūk, augšāmcelšanās nozīmē pārmaiņas. Tajā specifiskajā nozīmē īpaši labas pārmaiņas. Bet, protams, ka tās ir labas pārmaiņas, to mēs parasti mēdzam saprast tikai pēc ilgāka laika. Sākumā visas lielās pārmaiņas bieži vien izskatās pēc nāves, vai ne? Kaut kas beidzas. Un mēs nezinām, kas tur stāv priekšā. Bet es domāju, ka šo universālo principu ir iespējams nojaust, īstenībā neko nezinot par reliģiju vai garīgumu nevienā tās formā. Gluži vienkārši lieldienās kristīgā tradīcija to mums tā kā parāda īpašā tādā veidā viena cilvēka, vienas parādības tādā fokusā. Bet īstenībā es domāju, daudz no mums mēs šo dziļo jēgsakarību klātbūtni jūtam vienā vai otrā veidā savā dzīvē. Jaunajā derībā, ja jūs lasat Jēzus augšāmcelšanās aprakstus, kas ir visu četru evaņģēliju noslēguma nodaļās, jūs varat pamanīt tādu zīmīgu uzsvaru. Proti, Jēzu pēc augšāmcelšanās neviens nepazīst. Pat ne paši tuvākie, kas ar viņu tur ir pavadījuši daudzus gadus.
Viņā tagad atklājas kaut kas tāds, kas pārspēj visu mūsu iztēli, respektīvi, kam trūkst analoģijas līdzšinējā pieredzē. Kas tāds, kas nemitīgi ir pasaulē un katrā no mums, bet ko mēs nepamanām, nepazīstam, iekams tas mūs kaut kādā veidā neuzrunā. Lieldienās Kristu mūs uzrunā realitāte, mēs varētu sacīt arī tā. Caur viņu apkārtējā pasaule, viss esošais, ir nemitīgā dialogā ar mums, neatkarīgi no tā, vai mēs to pamanam vai nepamanam. Pat tad, kad liekas, ka mūsu dzīve ir bezjēdzīga, mēs varam būt pilnīgi droši, kāds runā un kāds klausās, kad runājam mēs. Varbūt tieši atrašanās ārpus šādas konstantas mijiedarbs ir arī tas, ko varētu saukt par neticību. Nu tātad Kristus augšāmcelšanās atklāja kaut ko vienmēr klātesošu. Viņā šis vienmēr klātesošais iegūst seju, personiskumu. Ja tam ļaujam sevi uzrunāt, mēs pēkšņi to atpazīstam. Tas nav kaut kas svešs, tas ir kaut kas pazīstams. Īstenībā kaut kas manī, to vienmēr ir pazems. Ričards Rors, kā jūs redzat, raksta, un tas viņam tāds skarps secinājums, varbūt ne visiem ir viegli tam piekrist, bet viņš saka, ja mēs nekad neesam dziļi mīlējuši vai dziļi cietuši, tad nespējam īpaši dziļi saprast garīgas lietas. Mīlestība un ciešanas parasti ir galvenie skolotāji vai pārveides rīki, kas var mūsu dzīves laikā mainīt. Un īstenībā tas notiek ļoti dabiski. Jo ne mīlestība, ne ciešanas nav kaut kas tāds, nu, brīnumains vai neparasts, vai ne? Un tās ir īstenībā daļa no mūsu dzīves. Un ja jūs varat, piemēram, atsaukt atmiņā situāciju, kad jūs bijāt, nezinu, varbūt kādas jaunas mīlestības medus mēnešu stadijā, kā jūs jutāties, tad, piemēram, viens no tādiem aprakstiem, ko daudz cilvēki mēdz sniegt par šo laiku, varētu skanēt šajā periodā, šajā īpašajā periodā, jūs nestrīdaties par sīkumiem, vai ne? Ir taču kaut kas daudz lielāks, ko mēs piedzīvojam. Jūs nekaitina nebūtiskais, vai ne? Jo jums ir kaut kas būtisks, kas jūs vieno. Jūs spējat paraudzīties pāri aizvainojumiem, un piedot ir tik ļoti viegli. Mēs tai brīdī esam īpašā apziņas stāvoklī, tādā kontemplatīvā, vienotā apziņas stāvoklī, un tas, ko mēs piedzīvojam kā kaut ko daudz lielāku, veselīgi relativizē visas maznozīmīgās un nesvarīgās lietas, kuras mūs tik bieži, kad mēs šo lielo klātbūtni pazaudējam, atkal sadala. Un, protams, tas pats attiecas arī uz ciešanām. Arī dienās, varbūt mēnešos vai gados, pēc lielām skumjām, zaudējuma vai tuva cilvēka nāves. Jūs bieži vien ieiet šajā kontemplatīvajā apziņā. Traģēdijas lielums palīdz visu ieraudzīt citā perspektīvā. Jums nav ne laika, ne vēlēšanās iesaistīties strīdos, pat ne par jautājumiem, kas agrāk satrauc. Gluži vienkārši tas neliekas svarīgi. Ir kaut kas cits daudz nozīmīgāks. Jūs esat pārkonfigurēts un dažkārt uz visiem laikiem. Un bieži vien šajā posmā dzimst līdzcietība, pacietība un pat mīlestība, jo skumjas un sēras
Vienkārši atver sirdi. Vienkārši ir liels plašums. Un šajā plašumā nav vietas sīkām lietām. Šīs sīkās lietas vienkārši nav nozīmīgas. Tu atpazīsti sīkas lietas kā sīkas lietas un nepadari tās par lielām. Vai ne? Citiem vārdiem sāpīga pieredze kļūst par īpašu portālu, kas ved dziļumā un patiesībā. Lūk, būt garīgam cilvēkam īstenībā nozīmē cienīt visu cilvēcisko ceļojumu. Mīlēt un izdzīvot to visā tā brīnumā un traģēdijā. Kā jau es pieminēju, mīlestībā un ciešanās nav jau nekā tāda pārdabiska, vai ne? Tās ir pilnīgi dabiskas pieredzes, ar kurām mēs visi sastopamies. Bet kas ved mūs cauri, tai dziļai saspēlēji starp nāvi un dzīvi, ļaušanos un piedošanu. Tad mēs pieredzam to, kas ir otrajā citātā pasacīts vienā dziļa domātāja no Amerikas Paula Dārsijas saka, Dievs nāk pie jums paslēpies aiz jūsu dzīves. Ir fantastiski pasacīts. Tu piepeši redzējis šiem dzīves notikumiem. Aiz visa, kas mani apņem, ir vēl kaut kas daudz lielāks. Nu tā tad mīlestība un ciešanas ir nozīmīgi rīki, kas ar mums spēja paveikt, ja vien mēs tiem ļaujamies kaut ko tādu, ko nespēja paveikt nekas cits. Tas mūs noved pie vēl vienas tēmas, par kuru mēs dažkārt dzirdam, gan svētajos rakstos, gan arī ikdienā mēs mēdzam lietot šo sakāmvārdu par krusta panešanu. Un jaunajā derībā mēs lasām Jēzus sacītos vārdus, ja tu neņem uz sevi savu krustu un nesako man, tad tu nevari būt mans māceklis. Un mēs bieži vien jautājam, ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, nu tā kā, būt gatavam ciest, vienmēr uzprasīties uz ciešanām? Nē, to tas nenozīmē. Bet redzat, kaut kādā nozīmē. Ciešanas ir dabiska mūsu dzīves daļa, un mēs ar tām saskaramies divās būtiskās situācijās dzīvē, un šīs situācijas atkal un atkal atkārtojas. Vai nu tad, kad mēs nespējam, nevaram un negribam atraisīties no ilūzijām, nepatiesām vēlmēm, nošķirtības. Proti, mēs esam tik ļoti sauguši ar lietām, kas īstenībā mūs žņaudz nost. Un tad, kad dzīve caur saviem notikumiem mums plēš nost šo neīstumu no dzīves, tad mums bieži vien ir sāpīgi. Īstenībā pamošanās vienmēr ir tāds sāpīgs process. Bet kādreiz mēs sastopamies ar ciešanām vēl jo spilgtāk citos brīžos. Tā ir cena, nu, kas jāmaksā par izvēli neatraisīties no tā, no kā vajadzētu atraisīties. Mēs stiepjam sev līdz kā smagas svaru bumbas, lietas, par kurām mēs zinām, tās sen vajadzēja atstāt, bet nē, mēs tās turpinām nest. Un jā, šīs ciešanas neviens mums nav uzsūtījis, vai ne? Neviens no malas nav izraisījis. Mēs paši. Nu tā tad ar savu nevēlēšanos atstāt to, kas ir jāatstāj. Nevēlēšanos palūkoties acīs patiesībai tās izraisam. Tāpēc nereti ir jānotiek notikumam, kas nogalina agrāko mani. Īstenībā par to ir stāsts, kad mēs runājam par krustu. Nenotiek labvēlīga, labprātīga, vecās versijas atdošana. Ir notikumi, kuriem vienkārši jānogalina šī vecā versija, lai varētu parādīties virspusē jaunām.
Tas ir vienīgais veids, dažkārt, kā man palīdzēt atraisīties no tā, kas man traucē brīvi dzīvot. Un cilvēks, kurš vēlas sevi apzīmēt kā kristieti, īstenībā ir aicināts pieņemt un izdzīvot realitātes krusta formu. Proti, būt autentiskam un patiesam nav viegli. Tas nozīmē, ka mēs vienmēr nesīsim kādu spriedzi, vismaz ilgstošā procesā, saistībā ar savu pagātni vai arī apkārtējo dzīves kontekstu. No tā tad vienīgais pārveides princips, vienīgais saikni radošais princips, vienīgā dzīve, ko realitāte piedāvā, ir nevis izvairīšanās no nāves, bet gan pārveidota nāve. Ieklausieties. Citiem vārdiem sakot, vienīgais uzticamais garīgās pārveides princips ir nāve un augšām celšanās. Ir kaut kam jāmirst. Respektīvi, tik ļoti jāpārmainās, ka vecā versija šķiet ir beigusies, lai varētu atklāties un parādīties jaunā versija. Nāve un dzīvība ir vienas monētas divas puses. Viena bez otras nav iespējama. Proti, ikreiz, kad jūs ļaujieties, ikreiz, kad jūs kaut kādā formā uzticaties miršanas procesam, kādā ziņā, kad jūs saprotat, kaut kam man ir jānomirst, kaut kas man ir jāatlaiž vaļā. Ja jūs uzdrošināties pieņemt šādu veidu nomiršanu, jūs vienmēr pēc tam nonākat dziļākā apziņas līmenī, un jūs atklājat sevī lielāku patību. Un to varbūt pat paskaidrot ar tādiem vienkāršiem dzīves piemēriem. Nu, piemēram, jūs nolēmiet, nu, ka nevajag vienmēr lausties uz rindas priekšgalu. Nostājieties aizmugurē. Un šajā aizmugurē nereti notiek kaut kas daudz labāks nekā tajā pirmajā rindā. Ja varbūt jūs uzdrošināties atraisīties no savām narcistiskajām dusmām un sākat secināt, ka jūtaties daudz laimīgāks. Jūs atsakaties no vēlmes kontrolēt savu partneri. Un attiecības uzplaukst. Tomēr katru reizi tā ir izvēle. Un katru reizi tā ir sava veida nāve, vai ne? Mistiķi un lielie svētie īstenībā bija tie cilvēki, kas bija iemācījušies uzticēties šim principam un ļāvās tam nereti to izsacīdami vārdos, ko gan es varu zaudēt, mirstot. Vai ne? Un tad mēs nonākam vēl pie vienas ļoti svarīgas tēmas, vai mēs varētu vingrināties augšām celšanās prasmē vai transformācijas prasmē. Nu tā tad es jau vairākās formās šīs lekcijas gaitā mēģināju pasacīt, ka lieldienas atgādina, ka tieši tepat ir būtiska, transformējoša realitāte. Dievs, dievišķais. Tam ir daudz vārdu, un varbūt pat tas nav svarīgi, kā cilvēks, kādā vārdā to sauc. Tepat ir būtiska, svarīga realitāte. Bet nereti to traucē uztvert tradicionālie skaidrojumi, iemītie izpratnes celiņi. Un tāpēc lieldienu lielākais jautājums skan, kā man kļūt aizvien plašākam, dzīvot dziļāku, iekļaujošāku dzīvi. Es tās sevi par dzīvi, vai ne? Nevis par kaut kādām reliģiskām kategorijām. Un augšām celšanās mudina meklēt prakses, kas mūs patiesi pārveido. Kādas prakses to spēj? Nu redzat tās, kas sasniedz dzīles, bezapziņu. To vietu, kur notiek pārmaiņas.
kas spēj mainīt alažu kalkulējošo prātu. Ja jūs praktizējat prakses, kuras vienkārši noslīd jums pāri pa virsu, nu tās dažkārt neatstāja tās dziļās pārmaiņas, kuras ir nepieciešamas, lai mēs patiesi mainītu savu dzīves kursu. Mēs varam runāt par dažādām praksēm, bet vienmēr ir jāpajautā, vai mana prakse sasniedz pašus lielākos manus dziļumus, pat tur tos dziļumus, līdz kuriem es pat nespēju ieskatīties. Bet tieši tur tiek pieņemti galvenie svarīgākie lēmumi, un tur notiek būtiskākās pārmaiņas un pagriezieni. Palikt virspusē neizbēgami nozīmē palaist garām galveno vēstījumu. Un īstenībā tas apliecina kaut ko ļoti būtisku. Tātad iekams šī lielā klātbūtne, vai kā jaunā derība to apzīmē Kristus mistērija, nepārprogrammē mūs, nepārmaina mūsu uztveri un dzīves izjūtu. Iekams mēs tiešām nesaredzam un nepiedzīvojam realitāti citādi. Viss, ko mēs uzzinām, paliek tikai kārtējās teorijas vai ideoloģijas līmenī. Mēs kaut kur esam atkal piedalījušies, esam kaut ko dzirdējuši, esam kaut ko noskatījušies, viss labi, ejam uz priekšu. Tas arī ir viss. Un tā mēs varam šķērsot neskaitāmus svētkus, svinēt 50 vai 70 lieldienas, neko īsti nesaprastā. Nu tā, nosvinējām un ejam tālāk uz priekšu. Bet kas varētu mainīt mūsu pašus? Un tāpēc, lai mēs nepaliktu tikai varbūt tādu labu vēlējumu mākoņos, es te esmu šai slaidā uzlicis tādus 12 veidus, kā praktizēt augšāmcelšanos. Jūs varat sīkāk par to izlasīt jau manas pieminētajā lekcijas sākumā Ričarda Rora grāmatā Mūžīgais dimants, bet man šie teikumi liekas ļoti trāpīgi un runājoši, jo tas ir stāsts par kaut ko ļoti konkrētu. Un mums nav laiks varbūt iedziļināties katrā no tiem, es varu vienkārši tikai tos izlasīt, bet ir vērts par tiem kādā brīdī pārdomāt vairāk. Vispirms tātad atsakies identificēties ar negatīvām, nosodošām, antagonistiskām vai baiļpilnām domām. Tu nevari arī tās iznīdēt. Jūs saprotiet, visādas domas mūsos var notikt. Neidentificējies ar tām. Tu neesi šīs baiļpilnās, nosodošās, negatīvās domas. Atvainojies, ja tu esi kādu ievainojis, vai ne? It kā viegli, dažreiz ļoti grūti. Labo savas kļūdas ar kādu pozitīvu darbību, kas ir vērsta uz to, kuru es ievainojis. Nevis, kā dažkārt cilvēki mēdz sēdēt un griezt platu un plēst savā galvā un plēst matus par to, cik viņi slikti ir kaut ko izdarījuši. Klau, tā vietā tu varētu izdarīt kaut ko labu šodien. Neielaidies un netici savai nepatiesajai būtībai, kur ir izveidojis tavs prāts un tas, ko no tevis sagaida sabiedrība. Proti, ir kaut kāds koncepts man pašam par sevi, ko es esmu veidojis visādu iemeslu dēļ savā dzīvē no bērnības. Kaut kāda izkārtne, vai ne, fasāde. Un tā saistās gan ar manu bērnību, gan ar prasībām vai gaidām no apkārtējās sabiedrības. Bet tu neesi tas. Tu esi kaut kas cits. Tu neesi tā fasāde, kuru iespējams tu esi turējis par sevi daudzus gadus. Izvēlies savu patieso būtību, savu radikālo vienotību ar Dievu, cik vien iespējams bieži katru dienu. Un redzat, kā jau es pieminēju, vārds Dievs dažādiem cilvēkiem, dažādu cilvēku ausīs, dažādi skan un nevienmēr labvēlīga. Atceramies, ka
Tas ir vārds, ar ko mēs apzīmējam kaut ko, ko mēs vispār nevaram ar vārdiem apzīmēt. To lielo, labvēlīgo, vienojošo klātbūtni, mūsu avotu. Un atkal, mēs varam bieži vien pazaudēt saikni vai ne ar šo avotu, un mēs arī tā darām. Tā tas notiek. Bet izvēlies paturēt šo saikni. Tā ir izvēle. Tu esi atkal noslīdējis nost, bet es izvēlos atkal atgriezties. Atpakaļ. Un tā ir svarīga lieta. Vienmēr tiecies mainīt sevi, pirms mainīt citus. Izvēlies, cik vien iespējams kalpot, nevis lai citi kalpo tev. Kad vien iespējams meklē kopīgu labumu, kas ir pārāks par tava paša labumu. Dod priekšroku tiem, kuriem sāp, kuri ir izslēgti vai kādā veidā nespējīgi. Meklē un veicini godīgas sistēmas un godīgus uzskatus un dod tiem priekšroku vairāk nekā vienkārši žēlstībai. Pārliecinies, ka līdzekļi, kurus tu lieto, saskan ar tevis pausto vēsti. Un, kas ir pats svarīgākais, 12. Nekad nešaubies, ka beigu beigās vissvarīgākā ir mīlestība. Jā, redzat, lieldienas ir iespēja beidzot pieskarties universālai, labvēlīgai klātbūtnei. Šīs dzīves, visas esamības, pamata struktūrai, tajā nozīmē, ka tā visu nes. Lieldienās tā mūs uzrunā, lai mēs zinātu, kur to meklēt. Tā ir tā. Lieldienu pamats sajūt. Man visbeidzot, lieldienas, manuprāt, vienmēr ir personiskas. Es mēģināšu paskaidrot, ko es ar to domāju. Proti, lieldienas vienmēr liek kādā brīdī pavērst uzmanību pret sevi. Vai es varētu palūgt 2 minūtes jums pievērst uzmanību sev? Proti, apsēžaties ērti, varbūt aizveriet acis, ja tas palīdz. Nomieriniet ķermeni, sajūtiet to. Sajūtiet visu, kas jūs veido, kas jūsos notiek. Notabiniet saikni ar sevi. Esiet iekšpusē. Un tad jūs iespējams pamanīsiet, ka dziļi, dziļi manī ir kaut kas, kas vēlas augšām celties, dzimt, dzīvot. Nu kā pavasara asins, kam vēl jāizlauž zemes virspusē. Sajūtiet to. Kaut kas tāds ir katrā cilvēka. Dažādās formās, bet katrā. Taču, lai tas īstenotos, kaut kas cits manī ir jāatlaiž. Ir kas tāds, kas patiesībā jau ļoti sen man traucē. Un jau sen tas bija jāpalaiž vaļā. Es pat nevaru pasacīt, kāpēc es joprojām pie tā turos. Ieradums, neziņa, bailes no tā, kas nāks vietā, vaināks. Ir kaut kas manī, kam jau sen, sen bija jāļauj aiziet. Nevienmēr tas ir gatavs aiziet pats. Nevienmēr es pat to palaižu vaļā. Nu tad dzīve to man piespiež darīt. Nu tad dzīves krusts smagi uzspiež. No dzīļu perspektīvas tas šķiet tik skaidrs, ka traucējošajam un neīstajam manī ir jāmirst,
lai atbrīvotos vieta jaunajiem. Jūs pamanat, ka šie vārdi mirt, lai augšām celtos, patiesībā ir tik apbrīnojami skaidri un pašsaprotami. Jā, manī ir nepieciešamas pārmaiņas, īstas pārmaiņas. Par to stāsta lieldienu vai Kristus augšāmcelšanās notikums. Kā ļaut sevi izpausties un dzīvot īstajam, paliekošajam, nemirstīgajam? Jā, un, mīļie draugi, pašā lekcijas noslēgumā, es gribētu novēlēt jums, sev, īstenībā pilnīgi visiem, lai lieldienas varētu kļūt par drosmīgu pārmaiņu laiku, lai lieldienas varētu kļūt par to laiku, kurā mēs ļaujam, droši ļaujam kaut kam aiziet vai mirt, lai kaut kas lielāks, labāks, plašāks varētu dzimt vietā. Un, protams, ja mēs runājam par personiskumu lieldienās, pavisam personiskas lieldienas ir visiem tiem, kas zina, ko nozīmē būt mirušam un augšām celties. Un varbūt, kaut vai pavisam, pavisam niecīgā veidā. Tas ir pazīstams ikvienam no mums. Paldies!